Radio Alise Plus programmas turpinājumā ziņas bez robežām. Studijā Juris Saukāns. Igaunija nosūtīs uz Latviju papildu policistus un robežsargus, lai uzlabotu Eiropas Savienības ārējās robežas drošību. Igaunijas iekšlietu ministrs Igors Taro paziņoja par šo lēmumu pēc tam, kad pēdējās dienās Igaunijā tika atklāti vairāki desmiti nelegālo migrantu, kuri sākotnēji no Baltkrievijas nelikumīgi bija šķērsojuši Latvijas robežu. Arī Lietuva nosūtījusi 20 robežsargu grupu ar dienesta suņiem, lai palīdzētu Latvijai aizsargāt robežu ar Baltkrieviju saistībā ar nelegālo migrāciju. Iepriekšējā vienībā, ko Lietuva jūlija vidū nosūtīja uz Latviju, bija 9 robežsargi, kuru vidū bija 2 kinologi ar dienesta suņiem. Amerikas Savienoto Valstu senatori vienojās par jaunu sankciju likumprojektu pret Krieviju. Tam tiks dots mirušā republikāņu senatora Lindsēja Grējema vārds, kurš piedalījās tā izstrādē pirms savas nāves. Likumprojekts senātā varētu tikt pieņemts jau šonedēļ, tomēr tā kā pārstāvju palāta jau ir pārtraukusi darbu, ir maz ticams, ka tas stāsies spēkā pirms septembra. Prezidents Donalds Trumps jau ir paziņojis, ka plāno to parakstīt. Šodien Daugavpilī Rotko muzejā notika Latvijas Lielo pilsētu asociācijas biedru sapulce. Daugavpils tajā uz 1 gadu pārņēma asociācijas prezidentūru no Ventspils, līdz ar to par asociācijas prezidentu kļuva Daugavpils domes priekšsēdētājs Andrejs Elksniņš. Daugavpils kā prezidējošā pilsēta sola iestāties par biedru pārstāvību valsts budžeta 2027. gadam sagatavošanā. Elksniņš sola, ka šajā periodā īpaša uzmanība tiks pievērsta jautājumiem, kas ir būtiski Daugavpils un Latvijas pilsētu attīstībai, piemēram, pilsētu interešu pārstāvībai un lomas nostiprināšanai galvenajos valsts attīstības plānošanas dokumentos, tajā skaitā izstrādājot Eiropas Savienības fondu regulējumu 2028. un 34. gadam un Nacionālo attīstības plānu pēc 2027. gada. Tāpat nepieciešama lielāka Eiropas Savienības un valsts finansējuma piesaiste pilsētu investīciju projektiem, tajā skaitā pašvaldību ekonomiskās attīstības, drošības un iedzīvotāju noturības stiprināšanai. Daugavpils pievērsīsies arī stabilai finansējuma nodrošināšanai izglītības, veselības un sociālās aprūpes pakalpojumiem. Sapulces laikā asociācijas biedri tikās ar viedās administrācijas un reģionālās attīstības ministru Edgaru Tavaru un iepazinās ar Daugavpils īstenotajiem attīstības projektiem. Šomēnes Rēzeknes dome nolēma mīkstināt tukšā spā centra nomas līguma prasības. Gaidāmajā nomas tiesību izsolē sākuma cena noteikta 2380 eiro mēnesī. Īpašuma Brīvības ielā 23A nomniekam būs nepieciešams veikt arī nefinanšu investīcijas savos nemateriālajos ieguldījumos un pamatlīdzekļos nemazāk kā 500 000 eiro apmērā, kā arī radīt nemazāk kā 15 jaunas darba vietas. Izsole notiks 3. septembrī. Minētajā dienā pašvaldībā iecerēta arī blakus esoša zemes gabala izsole. Tā pircējam līdz 2029. gada beigām būtu jānodod eksploatācijā viesnīcas ēka. Finanšu investīciju apjomam šajā īpašumā jābūt vismaz 4,5 miljoniem eiro un līdz 2029. gada beigām jābūt nodrošinātām nemazāk kā 25 jaunām darba vietām. Jaunedēļ Sijā Daugavpils siltumtīkli veiks hidrauliskās pārbaudes siltuma centrāles 3 siltumapgādes zonā. Līdz ar to no 3. augusta pusnakts līdz 7. augusta 16. Ķīmijas un Jaunās Forštates apkaimju iedzīvotājiem uz laiku nebūs pieejams karstais ūdens. Lai operatīvi saņemtu aktuālo informāciju par karstā ūdens padeves atjaunošanu, iedzīvotājus aicina sekot aktualitātēm Sijā Daugavpils siltumtīkli Facebook lapā. 8. augustā Lielā Stropa ezera centrālajā pludmalē norisināsies jaunatnes un sporta festivāls Artišoks. Tā laikā jauniešiem būs iespēja piedalīties arī projekta Runā, iesaisties, ietekmē aktivitātēs. No 14. festivāla lielajā teltī Zvaigzne pretī vingrošanas laukumam jaunieši varēs izteikt savu viedokli, praktiski iepazīt lēmumu pieņemšanas procesu un uzzināt, kā ik viens var ietekmēt sabiedrībā notiekošos procesus. Studijā bija Juris Saukāns, par ziņu bez robežām satura atbildes Sijā Alise Plus projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Alisa Plus Radio